Šodien, 7. maijā, pirms pulkstens 3, notika diezgan smaga avārija uz Rīgas Jūrmalas šosejas virzienā uz Jūrmalu. Pirms iebraukšanas Jūrmalas pilsētā veidojās neliels sastrēgums. Varam redzēt, ka automobilis ir taranējis gaismas stabu, cietis ir Lexus, apvids automobilis. Turpat ir palicis arī priekšējais kreisais ritenis. Vairāk ziņas par cietušajiem un to stāvokli mums nav. Jautāsim policijai un papildināsim informāciju iauto.lv. Paldies atsalieciniekam par iesūtīto video. Aicinu arī tevi sūtīt mums video, foto no Latvijas ceļu satiksmes negadījumiem, avārijām vai vienkārši kaut kādām projektētāju neizdarībām. Un mēs tos publicēsim portālā iauto.lv. Pieraksties mūsu YouTube kanāla jaunumiem. Abonē to un, ja ir kādi jautājumi, raksti komentāros. Bet komentāros būs saiti uz ziņu, kur mēs papildināsim ar policijas informāciju.